Šīs ir pieci. Labvakar, pulkstens ir pēc četriem un ētrās mēs Āna Platpīra un raidījums arī domnīču. Runāsim gan par vieglatlietu Lauru Ikaunieci, gan arī pievērsīsimies rūpmājas jautājumam un vēl arī jau vakar iesāktā tēma par fórumu idejas Latvijai. Bet tagad man tas prieks iepazīstināt pie mums viesiem, pie mums ir valsts prezidents Andris Bērziņš. Labdien! Labdien! Kā jums patīk mūsu studija? Jauki! Un... Vienīgi jūs taisiet daudz un tā telpiņa tāda neliela, jums droši vajadzēs lielāks telps, tāda sajūta. Nu, mums droši vien ir laiku arī būs un televīzijā, kad mēs būsim tagad vēl esam šeit pat. Bet es gribēju jautāt, varbūt ceroties tā teikt, vērsim pie ragiem. Pirmais jautājums man būtu saistīts ar to, kas ir tikko noticis. Tas nozīmē, ka patriārškam Kirilam ieteicāt pārcelt vizīti Latvijā uz vēlāku laiku. Vai jūs varat pateikt, kāpēc rīkojāties šādi? Tas notika 17. martā. No rīta sanākot kopā ar padomniekiem, izvērtējot šo te situācijas attīstību gan šeit, gan it sevišķi Ukrainā, kur Krievijas agresīvā darbība izvērtās plašumā, mēs pieņēmām kopīgi tādu lēmumu, ka šī vizīte būtu jāpārceļ un tad arī tajā pašā brīdī sagatavoja šo te paziņojumu, es viņu parakstīju un tā viņš aizgāja savu ceļu caur ārlietu ministri tālāk. Vērtēt, ka tā tev vajadzēja notikt ar padomniekiem izspriežot visu par un pret? Jā, nu mēs novērtējām to situāciju, jo tas arī bija pēc 16. Marta šeit un skatoties viss, kā tas attīstās. Nu, protams, pamats bija Ukraina un Krievijas agresīvā rīcība tur, tāpēc... Protams, ļoti bija grūti prognozēt to situācijas attīstību, bet šodien es varu droši teikt, ka mēs bijām pietiekami tālredzīgi un attiecīgi rīkojāmies. Nesen arī pagājušā nedēļā apkārt klejoja vēstuli, kuru parakstīja gandrīz 400 cilvēku un aicināja izvērtēt, vai jums pašam šķiet, ka jūs atbilstat savam amatam. Jūs kanclē pēc tam sagatavoja tādu emocionālu vēstuli, kurā minēja visus iemeslus, kāpēc jūs esat, nu, kāpēc jums šis amats būtu jāturpina. Kāpēc jūs prāt tomēr šādu vēstuli tika sarakstīta? Nē, nu tas skaidrs, ka Latvija tomēr droši var teikt, ka ir demokrātiska zeme un ka šāda vēstule tapa. Es gribētu teikt tā, vismaz es personīgi visu dzīvi mācos un cenšos novērtēt un, protams, arī iepazīstoties ar šo vēstuli, skaidrs, ka es neesmu darījis visu, lai sabiedrība man saprastu manu rīcību un novērtēt visu sabiedrības grupas, jo šie te man tā sajūta par to dzīvi tāda, es pasaku konkrēti, ko es domāju, un tad ar attiecīgi rīkojos, es nevaru visu laiku atkārtot, tad domās, ka es tikai ar runāšanu to, tās lietas gribu realizēt, jo man šķiet sevišķi šajā situācijā bija tik daudz darāmā un neatliekamā darāmā, ka tas pamats bija fokusēts uz attiecīgu rīcību tajā laikā, jo tad notika šīs te intensīvās sarunas gan šeit ar ārlietu un sevišķi aizsardzības ministri ar NATO partneriem, ar kaimiņiem, it sevišķi ar Poliju, šīs te telefona sarunas ar Bidenu un Obamu un tikšanās Viļņā un visi šie praktiskie soļi, lai risinātu sevišķi nepieciešamos, nekavējošos mūsu aizsardzības stiprināšanas jautājumus un arī vērtēt un uzlabot sadarbību starp Baltijas valstīm, starp Eiropas Savienības valstīm, sadarbībā ar ASV un visi tie praktiskie soļi, kas tiek tagad realizēti, jo viņi nav atliekami. Bet kopumā tad vai jūs varētu pateikt ļoti konkrēti, kāda jūs nostāja bija Ukrainas jautājumā, jo tas bija tas, ko bieži vien varbūt bija nesaprātni, kas tad īsti, nu ko jūs, jo skaidrs bija, ka bija paziņojumi izsūtīt, bet varbūt, ja jūs to pats pateiktu? Skaidrs viens bija paziņojumi un ļoti konkrēti un laicīgi paziņojumi, šo te nostāja par notikumiem Ukrainā, mēs visi četras augstākās amatpersonas izteicām jau 1. Martā, nekavējoši, varbūt tāpēc arī tās nākamās aizsēdz tornu, bet skaidrs ir viens, ka šis te jautājums par Ukrainas teritoriālo
neatkarību un suverenitātes saglabāšana ir pats būtiskākais, un ka šī te Krievijas aneksija pret Krīmu ir tomēr tik smags jautājums, ka viņš ir ietekmējis situāciju visā pasaulē, un sevišķi mūsu reģionā. Un tāpēc arī šī te nekavējošā rīcība ir vairāk kā nepieciešama. Cilvēki, tu likās pēc Zolotu traģēdijas, jūs notikušo nosaucāt par masu slepkavību, mums bija ļoti liels cilvēku atbalsts. Vai cīnīsieties par to, lai atkal tas atbalsts būtiski pieaugtu? Es neesmu nekad izvirzījis sev par mērķi cīnīties par tādu īslaicīgu atbalstu, jo mans tas arī izejot no zvēres, tas solījums ir tomēr strādāt pie tā, lai celtos Latvijas valsts stiprums un iedzīvotāju labklājību, un tas ir tomēr tik ilgtermiņā process, un es to tomēr uzskatu par pamatu arī šajā situācijā, ja skaidrs ir viens, kad situācija pasaulē mainās, un viens no tiem darbiem mēs pārkārtojām arī visu šā gada kalendāru ar mūsu vizītēm, lai tomēr veicināt un stabilizēt Latvijas ekonomisko attīstību ilgtermiņā. Un kāda pašlaik ir situācija, vai tas ir izdevies, vai tas ir vēl darbs priekšā? Ne, nu, tas būs darbs, kas, acīm redzot, nekad nebeigsies. Tā pasaule tomēr tik strauji mainās, un es priecājos, ka lielos vilcienos mums tomēr tas izdevies. Latvija ir tik stipra kā nekad, un tās iespējas un atzīšana pasaulē tik liela, ka mums ir ļoti labas iespējas iet uz priekšu, bet tas ir no mums pašiem atkarīgs, no mūsu pašu spējas iet tam laikam līdz un piemēroties, bet tas līdz šim ir tomēr, es domāju, ka noticis ļoti loģiski un saprātīgi. Un kā ar militāro spēku un iespēju iet līdz laikam? To, ka Latvijas armija ir pasaules līmeņa profesionāli, pilnīgi droši. Vai tas ir pietiekami skaidrs, ka nav mums ir daļa tādi organizatoriski, daļa tehniski jautājumi jāvaic šeit Latvijā, lai tieši Latvijas konkrētā drošība tiktu paaugstināt nekavējoši jau tūlīt. Un, protams, šī te sadarbība Eiropas kopējās aizsardzības sistēmas veidošanā, tas būs process, kas atkal būs ļoti ilgtermiņa, bet viņš norit man šķiet ļoti tā vienmērīgi, un šis te notikums, šie notikumi ap Ukrainu tikai ir tāds labs impuls, lai mēs daudz straujāk ietu arī šajā virzienā, ka veltītu nepieciešamo uzmanību novērtēt, ka nekas nav, ka tomēr neatkarība ir tas augstākais, kas, un ka viņa jāsargā, iegūt ir viens, bet viņa jāsargā. Es gribēju prasīt, jums pašiem ir bērni, vai šī valsts, kurā pašlaik dzīvojam, vai jūs tādu viņiem novēliet? Vai redzat, ka tā ir tā, kurā vēlties, lai jūs bērni dzīvo? Es domāju, ka tā atbilde vienkārši uzņemoties šo te nevienkāršo amatu, es tomēr gribu dot nepieciešamo ieguldījumu arī lielāk no savas puses, izmantojot savu dzīvē uzkrāto pieredzi un zināšanas. Bet, piemēram, tagad ļoti aktuāli dienas kārtībā ir tāda lieta kā spaiss. Nu, tas jau tieši skar bērnus. Jā, šajā jautājumā man bija tikšanās ar tieslietu ministru šodien. Un tur tomēr tiek konkrēti strādāts, un es esmu pārliecināts, ka tuvākā laikā šis jautājums tiks atrisināts ļoti konkrēti un precīzi. Tad kopumā esat apmierināts ar valsti? Nē, es esmu apmierināts ar to, ka mēs tomēr esam sasnieguši tādu līmeni, ka mēs esam atzīti pasaulē, un mums ir ļoti liels iespējas iet uz priekšu un būt par labākajiem pasaulē. Mēs esam jauniešu medijas radio arī. Jūs esat vadījis banku un skaidrs, ka jūs droši vien neesat sācis no tā, ka uzreiz piedzimāt par bankas vadītāju un arī par prezidentu valsts. No kurienes tad būtu jāsāk, lai nokļūtu tik augstos amatos? Ko jūs varētu ieteikt tiem jauniešiem, kas varbūt tagad klausās un domā, kā kustieties dzīvē uz priekšu, attīstīt sev profesionāli? Jā, no mana
darba pieredze sākās no 5 gadu vecuma, bet tagad, es domāju, mēs esam tādi sasnieguši laikam, ka jebkurš, kas grib mācīties, var vispirms iegūt nepieciešamās zināšanas un iet jau pavisam no citas pakāpes, iet daudz tālāk, bet man tā pieredze ir ļoti vienkārši, ka visu mūžu tev ir jāmācās un dzīve pamatā ir sīkas un nepatīkamas lietas vienalga, kāda amatā tu nebūtu. Ja tu nedarīsi šīs lietas, tad maz cerība, ka tu tiks arī pie lielām lietām. Bet tāda nejaušība vai gadījums laimīgs, tas jūsprāt nespēlē lielu lomu? Nu, man šķiet tomēr mērķtiecība un ieguldījums pašam sevi ir tomēr tas izreiz punkts sevi šajā laikā, ka man šķiet zināšanas un jo dziļāk tā zināšana bāze, jo lielāks iespējas iet dzīvē uz priekšu. Bet tas ir viss jūsu rokās un redzot jūs šeit, es domāju, ka jūs esat to labi sapratuši. Šis ir viens arī acīm redzot jūs solīts ļoti būtisks jūs nākamajā karjerā. Es sakiet, vai jūs izmantojat sociālos tīklus? Jo mēs vienkārši skatījos, ka jums, mēram, Twitterī ir vairāk profili, droši vien tie ir viltus profili, jūs tās, ka tur nav neviens neko rakstījis, bet tomēr vai jūs izmantojat sociālos tīklus? Nu, pamatā jau tomēr mēs kopā izmantojam bankas oficiālo, jo... Prezidenta kancelēs. Jā, es atvainojos, jā, jūs pa banku prasījāt prezidenta kancelēs oficiālo, jo tie jautājumi ir tik daudz, ka... Mēs tos darbus padalām, tā var teikt, ka katrs dar savu, bet šos te viedokļus mēs cenšamies formēt kopā, un tā varbūt arī tā atšķirība prezidenta kancelēja, ka būdama ļoti skaitliski maza struktūra ir visa dzīve jāprot aptvert, tāpēc tas darbs ir nevienkāršs un tik daudzveidīgs, kā teiksim, šodien ar tieslietu ministru par viņas jautājumiem, par to pašu jūsu spaisa, tad uzreiz par Eiropas fondu apgūšanu, par inovāciju attīstību, ka tie jautājumi loks ir vienā dienā ļoti, ļoti plašs, un tas arī ir tas, kas man spiež visu laiku būt, tomēr lietas kursā, kas notiek mūsu dzīvē kopumā, tur man šķiet arī tā sarežģītība ir, ka tie jautājumi ir, nu, un viņas visos, lai izteiktu viedokli, es vismaz cenšos nokļūt pie būtības, jo savādāk ir ļoti grūti to viedokli noformulēt, ja tu nesaprot būtību tām lietām, un viņas dzīvē attīstoties atrast to būtību milzīgā informācijas apjomā nav vienkārši, jo tikai būtība dod arī iespēju kaut cik prognozēt un pateikt to virzienu, uz kuru pusi ir jāiet un kas būtu jādara konkrēti šodien, jo, kā es teicu, jo jebkuru lielu lietu aiziet līdz konkrētām sīkām nepatīkamām lietām, un ja tu līdz tām nenokļūsi, tad arī pie tāda liela rezultāta nenonāksi. Man vēl pēdējais jautājums šogad nē, bet jums būs ar laiku jāizlem par to, vai jūs esat gatavs vēl turpināt savu prezidenta amatu, ko jūs planojat, vai ja būs pārvēlēšana, vai jūs varēsat turpināt? Vēl katrā gadījumā ir vismaz gads intensīvu darbu, un tad būtu jāiet par šo spriest, jo... Pasaule mainās tik strauji, mūsu dzīve arī mainās tik strauji, vēl daudz notikumu priekšā, un es ceru, ka lielums no viņiem tomēr būs pozitīvi virzoši. Paldies jums, ka atnācāt. Es ceru, ka mēs nebūsim šī pēdējā reize, kad tiksimies. Paldies par uzaicinājumu, lai jums veicās, lai pirmā nedēļa pāriet pirmajā gadā, tad desmitajā un tālāk. Protams, jūs vietā nāks citi jaunieši. Cerams. Jūs iesiet uz augšu. Jā, paldies jums liels. Runājām tikko valsts prezidenta Andri Bērziņu.